Daļas autovadītāju ierasto maršrutu neiztraucē arī nesen izvietotās tālāk braukt aizliegtas ceļu zīmes. Rīgā pie dzelzceļa pārvada aizliedzošās zīmes ir jau divas nedēļas, bet, kā novēroja mūsu filmēšanas grupa, daudz tās neievēro. Tagad iecietības un pierašanas laiks ir beidzies, sāksim sodīt, tā saka valsts policijā un plašāk Dāvids Freidenfelds. Aizliedzošās zīmes Latvijā laikam ir tikai aicinājums. Vismaz daļa vadītāju tā uzskata. Jo arī šeit, Rīgā, cilvēki brauc kā vēls zem ķieģeļa, zem aizliedzošajām zīmēm, neskatoties to, ka 200 metru attālumā atrodas valsts policijas iecirknis. Šeit bijām aptuveni stundu, un šajā laikā pārkāpēji bija daudz. Valsts policijā skaidro, ka pirmajās dienās šeit ekipāži bija, un skaidroja cilvēkiem, kā slēgto posmu apbraukt. Bet teikt pilnībā, ka vainīgi ir tikai un vienīgi autovadītājiem, arī ir grūti, jo šeit no stacijas puses ir tikai viena zīme jau pirms paša pārvada, kas aizliedz tālāk braukt. It kā ir zīmes arī tur, otrā pusē krustojumam, bet ir arī skaidrs, ka tās ir grūti pamanīt. It kā centiens ir šeit uztaisīta vieta, kur varētu apgriezties. Daži to dara, un tad, kad nav satiksmes. Bet sastrāgumu laikā es ticu, ka daudz vieglāk, tad, ja jau tur esi nonācis, ar plūsmu kopā izbraukt cauri. Būvdarbi te būs vēl ilgi. Līdz jūnija vidum labos vienu ceļu pusi un līdz septembra sākumam otru. Ar auto braukt šeit nav bīstami, skaidro Rīgas domē. Zīmes uzliktas, lai neaizkavētu sabiedrisko transportu. Domē saka, ka ir vienošanās ar valsts policiju. Nebūtu pareizi, varbūt pirmajās dienās vai pirmajās nedēļās uzreiz iet cilvēku sodot. Bet otrā nedēļa tūdaļ beigsies un tad gan sodīs. Policijā saka, ka pārkāpumus fiksēs ar visu, kas ir, gan ar trafarētajām, gan netrafarētajām mašīnām. Ik pa brīdim caur slēgto posmu izbraukšot pat jaunie auto, kas aprīkot ar 360 grādu kameru un pārkāpumus reģistrēt bez pārkāpēja apturēšanas. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.